Festivāla atklāšanu mēs sāksim ar tādu gaismas šovu. Konkrēti tas būs tāda video projekcijas uz Dzintara Koncertzāles fasādes sienu, galvenās fasādes sienu, uz kuru mēs tā kā attēlosim tādu mistēriju, kurā būs tā kā caur zvejnieku ciema, caur dabu, dabas stihijām, līdz nonāksim pašās beigās līdz pašai koncertu zālē. Tas būs tādā ziemas noskaņu mūzikas pavadījumā, dažādiem arī skaņas efektiem. Skaņas celiņa mūziku mēs izmantojam grupas Framest skaņdarbu. Šīs te projekcijas tiks demonstrētas 4 dienas līdz 20. datumam. Tiks izmantoti kaut kādi, zinām, 3 diezgan jaudīgi projektori, ar kuriem mēs tā kā noprojecēsim visu šo fasādes sienu. Apzīmēsim katru dēlīti, iespējami katru logu, un tas būs tā, ļoti varbūt pat naturāli kaut kādos brīžos. Vēl papildus projekcijām vēl tiks arī gaismot apkārtējā teritorija, koki, parks, kur gaismas mākslinieks būs Mārtiņš Feldmans ar Artūru Dzirni. Viņi tā kā, mēs tā kā veidosim tā kā sinhronizētu partitūru, kur būs skaņa ar attēlu un ar gaismām sinhronizēts, un tas viss tā kā tāds liels uzvedums ies cauri principā visai arī Dzintara Koncertzāles teritorijai.